godēļa skatītāji ir ekonomists, partijas Latvijas attīstībai vadītājs Juris Pūce. Labrīt! Labrīt! Un mēs runāsim par veselības vienu svarīgu jautājumu, jo arvien biežāk publiskajā telpā izskan jautājums par veselības obligāto apdrošināšanu. Tieši šādu apmēram, jāsaka, neesmu īsti iedziļinājusies procedūru jūsu partija paredzēja pirms 12. Saeimas vēlēšanām. Ja jūs tiksiet, tad jūs noteikti darīsiet tā un tā un tā. Bet jūs arī sakat, ka tūlīt citēšu, jūs arī sakat, ka jūs joprojām esat gatavi palīdzēt valdībai ar izcila un reāla modeļa izveidi. Tātad vēlreiz par šo modeli. Nu, mūsu piedāvājums, ar ko mēs arī startējām 12. Saeimas vēlēšanās, kas tobrīd no citām partijām tika daudz kritizēts, bija virzīties vispārējais apdrošināšanas virzienā, proti ieviest modeli, kur katram cilvēkam, katram Latvijas iedzīvotājam, mazam bērnam, vecam sirgalvim, visiem strādājošiem, bezdarbniekiem un jebkurai citai personai būtu veselības apdrošināšanas polise. Tā polise tiktu iegādāta par valsts budžeta naudu, tērējot tam jau šobrīd valsts piešķirtos līdzekļus veselības aprūpē. Un tās polises tiktu arī sadalītas, būtu grupa, kas saņem tādu bāzes polisi, tie būtu galvenokārt visi strādājošie, un tad būtu tādas grupas, kuras saņemtu augstāku pakalpojumu polisi – bērni, pensionāri, un arī dažas speciālas sociālas grupas, kuriem vienkārši nepieciešama ilgstošāka un pastāvīga veselības aprūpe. Šīm tiktu pirkt lielāks, nozīmīgāks polises saturs. Ikvienam cilvēkam būtu iespējas arī no šīs bāzes polises pāriet tajā nākamā līmenī ar tādu ekstra polisi, vienkārši piemaksājot no savas naudas šo starpību. Bet ik viens cilvēks būtu apdrošināts, un viņam būtu ļoti precīzi zināms, kas viņam no veselības aprūpes finansējuma pienākas. Ieviešot šo modeli, mēs iegūtu divas nozīmīgas lietas. Pirmkārtām, tiktu galā no pašreizējās situācijas, kur it kā mums pienākās ļoti daudz pakalpojumu no veselības aprūpes valsts budžeta. Bet realitātē mēs nevaram būt droši par to, ka šis finansējums būs pieejams, jāstāv ir rindās, jāgaida ir bezgalīgi pakalpojumu plūsmi. Šis ir jautājums, kas būtisks, ja mēs pārvaram to kvotu sistēmu. Mēs tiekam galā no kvotu sistēmas, vairs nav kvotu. Viss finansējums, kas nonāktu valsts budžetā, nonāktu pēc tā, kam cilvēki viņu patērē. Taču tas, kas būtu nepieciešams, otrā mums, ko mēs tiekam vaļā? Mēs tiekam vaļā no sistēmas, kur cilvēkiem ir dīvainā kārtā jāiet maksāt nesaprotamā veidā, reizēm aploksēt, reizēm vēl kaut kā jādod finansējums ārstiem rokās. Tā vietā viņiem būtu iespēja zolīdi, iespēja iegādāties apdrošināšanas polisi sev, saviem bērniem, ģimenes locekļiem, kas būtu daudz plašāk finansēta un būtu pieejama viņiem jebkura iespēja viņu pakalpojumu. Mēs tiktu vaļā no korupcijas veselības aprūpes sistēmā, kas ir ļoti visnepatīkamākā no visām lietām, kur būtu korupcija, jo tur cilvēki riskē ar savu dzīvību, ar nozīmīgām lietām, un tas ir vienkārši briesmīgi sajūta par pašu valsts darbību. Protams, šai sistēmai ir viens mīnus. Un galvenais mīnuss ir tāds, kas pat nav mīnus, kas manā galvā ir plus. Proti, valstī ir beidzot konkrēti jāpasaka, ko viņi finansēs un ko viņi nefinansēs. Pašlaik tas nav pateikts, katru reizi mainoties un druciņi mānoties tajā sistēmā. Šis ir piedāvājums, kas to paredz, tas beidzot ir jāizdara. Tad mums arī ir skaidrs, atbilstoši resursiem, kas ir pieejami, ko mēs varam finansēt. Tas dod iespēju palielināt veselības budžeta finansējumu. Tas atrisina jautājumu, kā tas ir šobrīd, ka par veselības aprūpes pakalpojumu tiek samaksāts pilnīgi nekontrolēti. Mēs varam sacīt daudz tur piemērus no dzīves, kur cilvēkam vienas dienas laikā divas vai trīs reizes taisa plaušu rentgenu, lai konstatētu, ka viņam ir tuberkuloze, vai lai konstatētu, ka viņam ir plaušskarsons, un to dar tikai tāpēc, ka nav informācijas apmaiņas, un veselības aprūpes iestādēm ir izdevīgi izstādīt rēķinus valstī par katru šo veikto manipulāciju. No tā mēs tiekam vaļā, jo ieviešam sistēmā vēl vienu kontrolētāju, proti apdrošinātais. Vai jūs esat arī runājuši ar veselības ministru par šo jautājumu? Es esmu pats personiski runājis ar Belēviča kungu. Belēviča kunga pirms vēlēšana tēze un arī pēc vēlēšana tēze ir tāda, vispār tā doma ir pareiza, taču to var ieviest tikai pie daudz lielāku finansējumu. Nu, man šķiet, ka tā diskusija ir vairāk tāda
olas vistas tipa diskusija. Kas tad bija pirmais? Vajag atteikšana? Nē, Vēlēviča kungs pats arī publiski pēc vēlēšanām vairākās intervijās ir teicis, ka tā vispārējā veselības apdrošināšana ir jāievieš. Uz to ir jāiet. Es viņam pilnīgi piekrītu. Bet man šķiet, ka pareizais, viņš saka, ka no sākuma iedodiet naudu, un tad mēs to sistēmu ieviesīsim. Es domāju, ka tas ir jādara vienlaikus, ir jāparedz, ka būs jauna sistēma, būs veselības apdrošināšanas sistēma, un tai jāpiešķir nauda. Un tad tas tikai var darboties. Tas ir tas, kur mēs esam arī gatavi joprojām veselības ministram palīdzēt, valdībai palīdzēt tikt ar to galā. Man nav skaidrs, ko domā pārējie Latvijā politiķi, bet aizvien vairāk cik Latvijas Bankas prezidents saka, ir pienācis laiks vispār apdrošināšanu ieviest, saka daudz eksperti, ir pienācis laiks to darīt. Nu, pacīnīsimies vēl dažus gadus, iespējams, pārliecināsim visus. Jā, vai šī jaunā sistēma, ko jūs piedāvājat, varētu arī veicināt tā kā tādu, nu, pietuvināt Latviju satversmei noteiktajam, ka katram iedzīvotājam tiek garantēta valsts apmaksāt medicīniskā palīdzība? Tieši tā, jo pašreizējais modelis, kurš saka, jā, jums ir pieejama veselības aprūpe, valsts viņu maksā, bet faktiski jau viņi nav pieejami. Jūs esat, piemēram, šodien ir marts, un vēl nav februāris otrā puse, bet tūlīt būs marts, un jūs saslimstat, liela varbūtība, ka jūs kvotas nebūs beigšās, un jūs izārstēs. Bet ja jūs saslimstat oktobrī, ir liela varbūtība, lielai daļai slimība, ka ir kvotas beigusies, jāgaida ir pat ne tikai nākamais gads, ir jāgaida nākamā gada otrā puse, kas vienai daļai saslimšana nozīmē, ka faktiski jums veselības aprūpes pakalpojums ir nepieejams, jums viņš var to darīt, bet par savu naudu. Šis modelis, kur valsts katram iedzīvotājam nopērk veselības apdrošināšanas polisi. Katram iedzīvotājam. Pasakot, par kas ir šis aprūpes pakalpojumu minimums, kas ir garantēts visiem. Plus atsevišķām grupām, pensionāriem, bērniem garantēt lielāku polisi apjomu. Šis ir modelis, kas nodrošina satversmē garantētās tiesības. Jā, un ja mēs tā paskatāmies vēl globālāk, tad tas nozīmē, ka polišu, neatkarīgi no polišu līmeņa, vai tas ir strādājošiem, vai senioriem, vai bērniem, ka pieejami visa veida pakalpojumi, jeb tomēr pašam būs jāmaksā par kaut kādu zinām operāciju vai manipulāciju. Mēs esam skatījušies, kā to ir izdarījusi Nīderlande. Un Nīderlande principā sāka ar to, ka viņi paredzēja relatīvi nelielu grozu pakalpojumu, kas ir pieejams pilnīgi visiem, un pārējo iespējami pirkt klāt. Viņi ir vairākas reizes viņu mainījuši to grozu, palielinājuši viņu, un šobrīd ir tā, ka ir liela daļa pakalpojumu, kas ir pieejama jau bāzes grozā. Nīderlandē viena polise cilvēkam maksā 1000 eiro gadā, kas šķiet šausmīga nauda, bet atcerēsimies, ka Latvijā šobrīd veselības aprūpes budžets jau tērē uz katru cilvēku. Katru cilvēku Latvijā 400 eiro gadā. Jau tērē. Plus mēs katrs piemetam vēl 300 eiro klāt. No savas kabatas samaksājot, nu, ne visi daļi mazāk, daļi vairāk atkarībā no veselības aprūpes vajadzībām. Tā kā mēs jau šobrīd 700 eiro tērējam, viņi maksā 1000, un Nīderlandē tomēr algas ir lielākas un citas izmaksas ir dārgākas. Pie šāda modeļa mēs varam iet uz to, ka liela daļa, faktiski galvenie pakalpojumi būs. Jā, būs pakalpojumi, ko uzreiz nevarēs iekļaut. Es domāju, ka uzreiz nevarēs zobārstniecību iekļaut, bet arī tagad tā ir ārā no aprūpes groza. Būs papildus jāpiedāvā iespēja iegādāties polisi. Bet šis modelis arī paredz to, ka pašlaik ir tā, ka apdrošinātāji var izvēlēties, ko apdrošināt, ko neapdrošināt. Šis modelis ievieš vispār apdrošināšanu, paredz to, ka ja apdrošinātājs grib spēlēt šo spēli, ja viņš ir piedalīties apdrošināšanas sistēmā, viņam ir obligāti jāpiedāvā. Un valsts noteiks grozus, kas ir, noteiks, nenoteiks cenu, cenu nevajag noteikt, noteiks grozus, un viņi savstarpēji konkurējot arī noteiks labāko cenu. Latvijā ir jau tāds piemērs. Mums ievies, atcerieties, 90. gados ar milzīgu sašutumu ievies obligāto cilvēku atbildības apdrošināšanu autovadītājiem. Šausmīgs sašutums ir. Kopš tā laika octa polišu cenas ir kritušas divas reizes. Ja, un tas ir noticis konkurences dēļ, visiem piedalīties liels tirgus konkurences dēļ, un mēs esam pārliecināti, būs arī šeit. Jā, bet varbūt, ka to finansiālo līdzekļu arī pietiktu, ja mēs zinātu, kāds ir šis finanšu administrēšanas, teiksim, process, uz kuriem šobrīd aiziet tā veselības budžetam piešķirtā nauda ļoti precīzi, varbūt, ka ar to naudu arī pietikt, lai katru apdrošinātu. Es gribu teikt, ka tā ir mūsu pārliecība, ka bāzes apdrošināšanai jau pašreizējais budžets ir pietiekams. Visiem iedzīvotājiem. 400 eiro uz cilvēku šobrīd ir piešķirts. Es esmu pārliecināts, ka par šo var nopirkt labo polisi katram cilvēkam. Pašlaik brīvprātīgi apdrošināšanas polisi maksā 200 eiro, 250 eiro, 300 eiro. Labi, tur ir viena daļa pakalpojuma, kas nav iekļauti, jo tos sadzīt kā valsts.
bet par 400 eiro bija milzīga obligāta konkursa pie 2 miljoniem apdrošinātu personu. Tas ir vienkārši iespējams. Otra lieta ir, šis ir arī modelis, kas ērti atrisina jautājumu, kas ir saistīts ar ko visu laiku te ir runāts. Mums ir izbraukuši cilvēki no Latvijas, mūsu paši cilvēki izbraukuši, un tagad visu laiku atkārtot visu, bet viņi taču nemaksā nodokļus, kāpēc viņiem veselības aprūpes pakalpojumi. Viņi te brauc tā kā iztērē mūsu naudu savai aprūpei. Ļoti labi, ja jūs gribat tērēt šeit pakalpojumu, nopērciet polisi. Viņi mierīgi par saviem 400 eiro nopirks polisi, tāpat tās būs lētāk nekā aprūpe Lielbritānijā vai Īrijā. Nopirks 400 eiro, tā ienāks mūsu sistēmā un viņi iegūs nepieciešamos pakalpojumus. Jā, bet vai šajā lietā, ka valsts apdrošinātu katru iedzīvotāju, neparādīsies arī tas, ka valstī būs jāizvēlas, kuru no apdrošinātājiem izvēlēties kā, teiksim, to starpnieku? Tā būtu lielākā kļūda, ko valsts varētu darīt, proti izsludināt konkursu un izvēlēties vienu. Vispareizākais, ko vajadzētu darīt, ir iedot izvēli pašam cilvēkam. Pateikt, redz, kur ir visiem jāpiedāvā polises, visiem, kas ir piedalīties šajā tirgu. Brīvais tirgus. Tā, brīvais tirgus, kā Osta šobrīd. Jā. Valsts nepērk Ostas polises, jūs pats varat izvēlēties un ir salīdzināt cenas, izvēlēties citus faktorus, tur, piemēram, jums patīk tas vai cits vairāk. Vienīgais, kas būs zināms, ir nu, kaut kāds maksimālais finansējums, ko valsts cēd. Jūs arī varat, varbūt gribat kaut ko vairāk, nu, tad jūs pats piemaksājat tos 20 vai 30 eiro gadā, kas lielākā daļā gadījuma būs tā atšķirība. Bet tas būtu ideāls modelis, kur privāts apdrošinātāji savstarpēji konkurēt ar cenu, valstī finansējot mūsu katru pilsoni, pātraucot finansēt slimnīcas. Bet finansējot pilsoņu veselību, un tās ir divas dažādas lietas. Ja jau mēs pieminām šīs automašīnu apdrošināšanas lietas saistībā ar cilvēku veselību, tad varbūt arī šajās polisēs būtu jāparedz obligātās pārbaudes, kas pienāks pilnīgi katram, lai cilvēks tā kā automašīna vienmēr justos, teiksim, formā. Tā ir viena no tāpat faktiski pati galvenā, teiksim, tagad vērtējot Nīderlandes modelis, šis te apdrošināšanas modelis atzīts par labāko no gan no veselības aprūpes patērētāja viedokļa, gan arī no efektu viedokļa Eiropā jau no pēdējo 5 gadu laikā 3 reizes. Un tas, kas ir būtiskākais, kas ir panākts, ir beidzot ieviesta normāla cilvēka ieinteresētība profilaksē. Veselības profilaksē un regulārās pārbaudēs. Pašlaik, ja cilvēks par valsts naudu vēlētos veikt reizi gadā, kas būtu ļoti labi, īpaši sasniedzot 40 gadus un vairāk, reizi gadā veikt vispārēju veselības aprūpes pārbaudi. Par valsts naudu to izdarīt faktiski nav iespējams, jo kamēr jūs izstāvat visas rindas, tas gads ir pagājis, jums jāsāk no atkal no sākuma. Un visdrīzāk jūs esat visu izgājis. Tas, kas ir pie šī modeļa iespējams, ieliekot polisē kā obligātu pienākumu cilvēkam gadu laikā iziet, attīstīties arī pakalpojumu tirgus, veselības aprūpes pakalpojumu, sēdzēs slimnīcas, poliklinikas sniegt šo pakalpojumu, un tas būtu arī no apdrošinātājiem interesi būt, lai šīs pārbaudes regulāri veiktu, jo viņam ir samazinās riski, cik viņam kopā būs jāmaksā par potenciālu ārstēšanu, kas veidojās. Tas ievērojami palielinātu profilaksi, tas novestu pie tā, ka cilvēks sekot līdz vairāk savai veselībai, bez tam šis mehānisms arī ļautu apdrošinātājiem, nu, zināmā mērā, apbalvot tos veselības mūsu iedzīvotājus, kuri arī rūpēs par savu veselību, neipiekopj sliktus ieradumus, uztur veselīgu dzīvesveidu, veic regulāru profilaksu, seko līdzi, proti samazinot līdzīgi kā automašīnā, tā sauktās bonus malus klases. Ja jūs braucat labi, ja jūs neizdarsat avārijas, ja jums nav pārkāpuma punkti, jums maksāt mazāk. Ja jūs esat mēdzat par bieži iedzert, pīpēt regulāri un, teiksim, visā citādi kaitējat, nu, jums ir jāmaksā vairāk. Tas arī motivēs mūsu katru. Nauda ir izcils motivators. Ja no maciņa ir jāizliek naudu un jāmaksā, cilvēki būs motivētāki rūpēties par savu veselību vairāk. Jā, un galvenais arī, ka cilvēki kļūs izglītotāki savas veselības audzēšanā, tomēr katru gadu rūpīgi pārbaudot sevi, tomēr ekonomē naudu. Tas ir ievērojams līdzeklis. Nu, Latvijai ir milzīgas problēmas šo jautājumu. Mums ir strauji pieaug, tāda ļoti smaga statistika, strauji pieaug vēža slimo pacientu skaits un arī ar vēzi aizgājušo cilvēku skaits. Un kāpēc mums ir tik liels īpatsvars starp vēža pacientiem un vēža mirušiem no vēža? Ir tas iemesls, ka mēs atklājam ļoti vēlu.
mums ir ļoti daudz, tā brīdī, kad Dievs nesēc vēsts, viņš jau ir 3. 4. Stadijā un cilvēks patiesībā nav vairs glābjams. Un arī nauda, teiksim, gan no valsts puses, gan no paša cilvēka Jā. Puses tiek tērēta nesamērīgi liela. Milzīga nauda, tas visdārgākā fāze, vislielākās izmaksas un ļoti maz veiksmes procents, izvērstāšanas procents. Ja tiek atklāts cilvēks Dievs nesēc vēsts, ņem atklāts laicīgi, viņš var tikt izārstēts, un to mēs redzam valstīs, kur ir tiešām regulāra vēža profilakses cilvēku veic paši. Tas tiek panākts, ka cilvēki lielākoties, ja mēs katru gadu veicam nepieciešamos skrīningus riska jomās, pat ne visās, mēs panākam to, ka 90-95% atklāto vēža gadījumu ir pirmajā stadijā, un tie cilvēki tiek izārstēti un dzīvo laimīgas, pilnvasenīgas dzīves vēl desmitiem gadu. Un tā ir milzīgs iegūms valstī, cilvēkam, valstī un arī šajā konkrētā sistēmā valsts budžetam, jo tērē daudz mazāk naudas. Realizējot šo modeli, ko jūs piedāvājat, tad var iznākt arī tik laba lieta, kā piemēram, kā ir tagad, kā saka, vairāk cilvēki man ir teikuši, ka viņi ir veseli, viņi nekad nav izmantojuši ne slimības labs, nostrādājuši tur 30-40 gadus un pēkšņi gadās saslimt. Un aizejot pie ārsta, izrādās vairs kvots ir beigušās un viņam sveiki, viņam jāgaida, jāmokās, jācieš pašam. Šāda iespēja tiek izslēgta. Nē, mēs tas, ko šī sistēma noteikti ievieš, kvotu nav pēc definīcijas. Kvotu nav. Tai brīdī, kad jūs dodaties, tas, kas sakārtojās pie šī modeļa, pašlaik kaut kādi Nacionālā veselības dienesta ierēģi, vadoties nevis pēc pieredzes, nevis pēc statistikas, ne pēc kā, bet pēc vēstures, kā kaut kā ir maksāts, sadala naudu noteiktu diagnožu ārstēšanai. Tas, ko tas maina, šis modelis, šeit nauda sadalās tā, kur tad mēs reāli slimojam, ko tad mēs reāli daram, tam arī aiziet nauda. Ja, un tas ir milzīgs ieguvums, kvotu nav, ārstēšana ir pieejama tad, kad viņa ir pieejama. Jā, valstī ir jāpasaka, piemēram, šo diagnozi mēs ārstēsim, šī diagnoze jūs arī ārstēsim, bet jums ir pašam jāpiemaksā polisa. Jā, to, kas nav, tomēr kaut kas tāds būs, jo, protams, mēs nevaram uzbūvēt lai pat arī tik daudz naudas valstī nav, lai nodrošinātu, ka pilnīgi visas jebkuras iespējamas saslimšanas vienmēr tiks izārstēt valsts naudas, bet tas jau tagad nav. Bet tagad ir tā, ka pat tādām operācijām, kuras 100 punktus solīdz, ka tā būs, pat diezgan vienkāršām lietām, kas ir jāārstē, mēs nevaram paļauties vispār. Un tur tiešām veidojas pilnīgi absurdas, necilvēcīgas situācijas. Kā es sākumā raidījumu teicu, martā saslimstat jūs izārstē, oktobrī saslimstat jūs izārstē vēl pēc gada oktobrī. Un tā vienkārši ir nepieļaujama pēc būtības situācija. Jā. Cik ilgā laikā būtu iespējams, varbūt ieviest šo modeli, ja tas tiktu akceptēts? Pirmkārt, viņš ir detalizēti jāizstrādā un jāpieņem atbilstošs likums. Tas parasti prasa aptuveni gadu. Otrs ir, pēc tam ir vajadzīgs periods, kad šo modeli palaiž, apdrošinātājiem ļauj piemērties, kas no šeit ir vēl viens gads. Pēc diviem gadiem sistēma sāktu darboties, un tad ir vienus, divus, trīs gadus mums ir jāskatās, vai varbūt kaut kas ir jāmaina, varbūt kaut kas ir jāpieprecizē un jādara. Bet pēc diviem gadiem sistēma var jau darboties. Vai šajā modelī ir paredzēta ģimenes ārstu prakses vieta tāda pati kā šobrīd, vai viņa automātiski arī samazināsies līdz ar to, ka daudz ko... Es domāju, ka tur ir divas lietas, kas ir ļoti būtiskas. Ģimenes ārstu pieejamība Latvijā ir ļoti nopietna problēma, un tas ir tāpēc, ka ģimenes ārsti ir apkarināti ar nevajadzīgu birokrātiju, prasot lietas, ko nedara citās valstīs ģimenes ārsti. Galvenokārt rakstot papīrus, un pie šāda tas, kas šis modelis noslēdz, tā ir atbildība par to, ka ārstam ir jāatbild par ārstēšanu, nevis par visu papīru pusi. Nīderlandē ir izcils modelis, uz to arī jātiecās. Jā, tātad jūs savu, teiksim, modeli neliegsiet valdībai nekādā veidā izmantot. Nekādā. Un jādomā, mēs priecāsimies, ja viņi ieviesīs. Izklausījās ļoti, ļoti tā utopiski, kā pat nereāli daudz, kas, bet tajā pašā laikā gribas domāt, ka tā tam vajadzētu būt un ka tā tas arī būs. Tur ir visi pozitīvie ieguvumi, visi pozitīvie motivatori darbojošajā sistēmā. Cilvēki ir motivēti, slimnīcas ir motivētas un arī apdrošinātāji ir motivēti. Šādas sistēmas parasti ir regulāri labi strādā. Lai tā būtu turamīšas. Paldies par sarunu, paldies, ka atnācāt šai rītā pie mums. Paldies visiem, kas sekoja līdzi. Bet tālāk mēs pievēršamies tirgus ziņām. Veselīgi, garšīgi, kopši, daudzveidīgi. Krāsainākā vieta pilsētā. Rīgas Centrāltirgus.
Labrīt, Rīga TV 24 skatītāji. Kā jūs redzat, mēs atrodamies ārā. Ir skaista diena, skaists rīts. Un man interesē ļoti, un cerams jums arī, kas tad tiek tirgots vēl joprojām ārā un jau. Jo tuvojās vasara, pirmie aktīvākie tirgotāji ir iznākuši ārā no siltajām iekštelpām, un ko tad tirgo ārā. Uzreiz aiz muguras jūs redzat ir medus. Ļoti garšīgs noteikti medus, bet tas tā ir viena lieta, no kas mums interesē. Tas ir noteikti dzērvenis, dabīgās sulas un ābola. Tās pirmās lietas, kuras var tirgot ārā. Dzērvenis ļoti labi arī palīdzēs tagad atiet no ziemas. Daudz vitamīnu, daudz uzturvielas, īpaši svaigas dzērvenis. Un dzērvenis sulā arī šitā veidā lielāks koncentrāts. Un tu prasi ar brūklīnu sulas, ļoti jauki. Un ābola noteikti. Tā kā mēs jau varam izvēlēties tādas lietas. Uzreiz jau redzam, ka ir kļava sula, diezgan caurspīdīga dzidra. Kļava sulas ir ļoti grūti iegūt. Tad mums pastāstīs labrīt! Es skatos, kā jau jūs teicāt, jūs jau tirgojat kļava sulas. Jā, jau sāk ticēt. Principā jau divas nedēļas atpakaļ, bet tāpēc, kad ir agrāks astronomiskais pavasaris pa vienu mēnesi, šogad ir agrāk nekā citas gadus. Bet kļava sula jau sāk vienmēr ātāk ticēt, tā kā jau ir iestājies pavasaris. Un tad kļava sulas jau ir pieejamas, tās pats saldē smilkšķēkšu sula. Jā, tā ir arī, tas ir dabīgs produkts, viņi ir sasaldēti, viņi jau pasterizēta, un ja viņi pasterizē, tad viņai pazūd viss uzturvērtība. Pliks ūdens sanāk. Es jau nogaršotu, tās smilkšķēkšas ļoti garšīgas, tāds labs koncentrāts un labi palūt ar mundrumam. Jā, tā ir, viņam visi vitamīnu bāzi iekšē, kas nepieciešama cilvēku organismā, lai uzturētu, sev labā formā. Un tagad, kad atiet cilvēki no ziemas, ļoti labi kā stiprināt imunsistēmu pret vīrusiem, kas mostās. Jā. Vēl ir tas pats jūsu slavenais ziedputekšņi un bišu maize. Ne šajā pusē laikam, bet otrā pusē. Šīnī pusē arī šeit ir ziedputekšņi bišu maize. Ļoti garšīga, man jau gan ir burciņa cauri, ļoti laba lieta. Kas vēl jums tāds ir interesants, ko jūs tirgojat? Kas jums būs tieši uz vasaras sezonu tagad, ko jūs piedāvāsiet? Zemenes, Latvijas zemenes būs. Un pēc zemenēm nāk Latvijas ķiploki. Un tad ir zīdņi, un tad ir jaunais gads. Tā jau jaunais gads. Jā. Kā ir ar zemenēm? Kā zināt, ka tās ir Latvijas un kad viņas sāk parādīties? Principā bez seguma viņas sāk parādīties uz 15. jūniju apmēram kaut kur. Bet, ja ir zem seguma, tad viņas ātāk parādās. Māja beigās, māja vidū jau siltumīcās, kas audzē cilvēku. Viņam ir ļoti laba smarža pēc garšas. To jau nevar piemuļot nekādīgi, jo tad polijas vienkārši mums negaršo. Zemenēm izteikti laba garša smarža. Tad zemenes un kaut kas vēl jūs būs jūsu klāstā tāds, ko jūs piedāvāsiet? Redzēs. Laiks rādīs. Labi. Ko jūs ieteiktu tagad? Nogaršot. Kā viņa atšķirās no bērsolām garša ziņā? Viņa ir saldāka, viņa ir tāda koka garša nedaudz. Un viņa var momentā uzreiz pateikt, ka tā ir kļava sula. Viņa jau paliek nedaudz arī, kā lai pasaka, viņa pastāv istabas temperatūrā, viņa paliek durdēnāka tāda. Tā kā sulai, tas ir dabīgs process. Kur var tādu izmantot, ne tikai svaigā veidā? Viņu vislabākais ir sasaldēt. Kad pieņemsim tagad cilvēki, kas ir iepērkt par 15-20 litriem, sasaldē ledus, ka bija saldētavā. Un viss, kad gribas, tad padzerās. Un visu laiku ir svaigi sulu. Sasaldējot un atsaldējot nekas nemainās? Jūnībā. Viņi tikai paliek vēl saldāk. Tas tāpatam, ja kartupeli sasaldē, viņš arī paliek saldāks. Sulu var arī izmantot kādā ēdienā? Vispārībā, cik es zinu, ka bērsulu pie manīm pērk pat restorānu, viņu vārdu tējas un zupas vārdu ūdens vietā izmanto. Un tur ir vesela zinātne, to es tik smalki nemāku izstāstīt, bet man vienkārši teica, ka ņem viņu zupām un tējām vārdu. Labi, tad noteikti man būs jāpamēģina, jāpaskatās, kā ir. Es noteikti gribu pamēģināt uztaisīt uzpūteni no kļau sulas, jo manuprāt, tā būtu laba lieta tāda. Jā, labi, tāpēc ne. Jā. Tā kā skatītāji, mēs redzam, ka sklāsts jau ir plašs, ko mēs varam piedāvāt, un sula arī, kļava sula, ļoti labi. Bērsulas arī tad drīz parādīsies? Jā, bērsulas varētu pēc kādām divām nedēļām, jo tāpēc, ka kļava sula vienmēr ir ātrāk.
nu, principā mežā zemī sasalus, un kad zemī sasalus, tad nu, vēl netiek bērs kļauvot, jā, tad jūs atpacēt. Labi, tad gaidam nepacietīgi bērsulis, paldies. Tā kā skatītāji, iznākam ārā no iekštelpām, izbaudām to, kad jau nāk pavasars, jau var saist to smaržu, un atnākam uz tirgu, paņemam garšīgu sulu un uzlabojam veselību, tā kā mums rūp veselība. Un tiekamies ēterā, tiekamies studijā. Atā!